Pesimisms par iespējām ietekmēt lēmumu pieņemšanu valstī un pašvaldībā, neusticēšanās valsts institūcijām. Šāds noskaņojums dominē Latvijas krieviski runājošo un attālākajos reģionos dzīvojošo iedzīvotāju vidū, liecina Sabiedriskās politikas centra Providus pētījums par krieviski runājošo iedzīvotāju pilsonisko iesaisti. Tomēr iezīmējas tas, ka ne visur situācija ir vienlīdz drūma. Daudz kas atkarīgs no vietas, kurā dzīvo. To parādīja pētnieku atklātais, salīdzinot iedzīvotāju viedokļus, piemēram, Liepājā un Daugavpilī. Tad, kad mēs sākām pētīt dziļāk pa pilsētām, izrādās, ka varbūt nav tik slikti, vai precīzāk sakot, ne visur ir slikti. Ja paskatāmies, teiksim, uz Liepāju, tad gan latvieši, gan krieviski runājošie saka, ka viņi kopumā uzskata, ka viņi var savas pilsētas lēmumus ietekmēt. Kad viņiem jautā, bet kā ir ar valsts līmeni, tad atkal gan latvieši, gan krievi saka, ka neko nevar ietekmēt. Pārceļamies uz Daugavpili. Tur ne par pašvaldību, ne par valsti, nevienam nav nekādu cerību. Pēc pētījuma autora domām atbildīgajiem ir jārīkojas, lai situāciju uzlabotu, jo tā sabiedrības daļa, kas grimst apātijā un bezcerībā, kļūst par vieglu upuri populistu un radikāļu manipulācijām. Turklāt tas ir arī drošības jautājums, jo šos cilvēkus savās interesēs var izmantot arī Kremļa agresīvās politikas atbalstītāji.